Tā šodien gribēju aptaisīt vienu ļoti, ļoti ātru recepti. Tas ir respektīvi pašas kartupeļus tādā ķīniešu galmē. Viss, kas mums būs vajadzīgs, kaut kādi pāris sīpoli, burkāni. Man vēl ir baklažāns, tas nav obligāts, bet man, ja ir tādi labi, manā mīstasne. Sākšu ar iekurināšanu. Nu, būs labi. Tā, kamēr tas sildās, jā, tur ir. Kartus. Vajadzīgi nedaudz eļļas. Tā, kamēr kārāju pakaļ nažiem, izdomāju, ka viši arī kaut kādu gaļiņu jāpiedien. Bet, nu, labi. Tagad atgriežamies pie mūsu sīpoliem. Tos vajag sagriezt tā samārā rūpji. Vispār šeit. Tā kā tie būs cepsies eļļā. Tad dikti smalki neko griezt nevajag. Tā. Kaut kā apmēram šādi. Šādi. Tā, būs labi. Viena bļoda šeit nav.
Nu, sīpoliem mums ir tikt galā. Tā, burkānus. Nu, kā šodien griezt? Sagriezīsim viņus tādos tā kā kubiciņos. Jā, citreiz šos burkānus, jā, tad tur var griezt dažādos veidos, un patiesībā burkāni garšo arī dažādi, kā mums sagriež, tas, jo tas ir, principā, tam atkarīgs kāda tā termiskā apstrāda, atkarībā no viena formu, izmēriem, burkāni garšo dažādi, jā, tāpēc es katreiz tā padoju, nu šoreiz kādu man garšu gribās, nu, šoreiz tādus vienkāršākus kubiciņus, citreiz griežu salmiņos, citreiz ripiņās. Sapcīt, ripiņās man ļoti patīk, jā, tas tā ir tāda laba metode. Jā, tā. Sveikiem! Lai uzsildās, šoreiz nepaņēmu termo rādītāju, gan jau tikšu galā. Tā, ko mums šodien vajadzēs? Dārgs sojabīšu paņemsim. Tas tevi mums ir. Austersoja, jā. Un šitas ir light. Nu, lai iet. Tātad ķīniešu komponente. Jā, sāls būs vajadzīgs, protams. Pipari, jā, melnie. Pipari melnie. Ingvars sāksim šodien neliks. Bišķiņ arī kāds čili, neliks. Ko vēl? Nē. Kaut tādu papriku varētu pielikt bišķiņ garšai. O, ķiploku. Šitie. Man ir beigušies, jāatmāju pakaļ. Man ir šitās. Dai viņus, jā, kopā pietiks. Tā. Jā, es domāju, ka... Jā, tad koriandra. Kā domāju? Nu, pastīsimies, jā, es gribēšu pietīšu. Tā, es domāju, šodien ir pietiks. Tad vēl varētu sagriezt gaļu. Arī vajag censties baigu mazos gabaliņos. Citādi izsipsies pietiks. Nebūs garšīgi.
Nu, vēl šādi, ja? Kaut kā šādi vēl uz pusēm. Un tad vienkārši tādos lielākos gabalos. Es varbūt uzsegu tāpat tās pēc tam. Tā, kas man te ir kindza un pentersīles, jā. Palicis no pagājušās sestdienas. Tātad gaļa. Mums jau telpa piesūlas 12 grādi, jau gandrīz 13, tā šeit jau ir praktiski ļoti silts. Kaut kur. Jāskatās, kas tur darās ar eļu. Arī aizvākti visi šitie mani. Tā, kamēr bija pēc instrumentiem, atnesu arī pāris bļodas. Lai man nemētājās visu raundu. Tad pirmos cepsim kartupeļus, pastāvies te kaut gan dažāsni, izmetīsim. Es viņus pirms tam nomazgāju. Nu, kā nomazgāju? Nu, sūdīgi nomazgāju. Nu, tad būs jau labi. Pāris tas asnīgs var noplēst. Jā.
Tad tās proporcijas, jā, nu, nezinu, principā, man te ir kaut kādi trīs tādi vidēji lielumi sīpoli, divi burkāni, man nepārāk liela, viens baklažāns, un kaut kādi 200-300 gramu aptuveni gaļas. Jā, vēl joprojām domāju par tām desiņām, vai viņas likt šeit iekšā, vai uztirt atsevišķi. Šodien grilu es noteikti nekurināšu. Bet nu varētu it kā uztirt, bet nu labi, pastīsimies. Pastīsimies, kā mums ies ar to procesu. Tā bišķi aiztaisīsim cieta citādi. Tā aptaisīsim šeit. Es laikam tomēr bišķi pa daudz pielēju, bet labi, būs jau labi. Vēl bišķi jāuzgāja. Tā, kamēr gāju pakaļ termometram, tā 164, jā, nu būs jau labi. Jā. Un tagad varam bērt te klāt kartupiļus mūsu. Tā. Un tā bišķi no mazgāšanas ūdens palicis. Lai viņš to tad... Tā. Lai pacapās pāris minūtes. Jā, kā es teicu, kamēr gāju, tad termometri izdomāju, ka jāpiegriež ir skābumam nedaudz āboli. Man tā dikti skābi dārzā tur ir, bet vajadzēs klinkums iet tiem pakaļ. Bet nu, šitie ir tādi arī ziemas āboli. Nedaudz skābeni. Nav baigi saldie. Jāpagaršo vispār. Nu jā, viņš tā. Kābu viņš ir, bet nepārāk daudz, jā, sagriežam ar tādos nepārāk lielos gabalos, lai viņi tā kā varētu iekulties. Man šeit patīk pievienot parasti brūklenes, dērvenes, tā kā šodien uz tirgu nekur negāja, tad, protams, tādas lietas man nav. Iztiksim ar āboliem. Būs labi arī āboli. Tātad tie būs vienā kategorijā ar baklažāniem. Šeit varētu arī pielikt vēl šampiņonus un tā tālāk. Man nav šodien šampiņonu. Tā, papildināsim mūsu krājumus. Pārslas. Un arī granulas. Vēl nav atvērts. Nu, labi. Tā, šausmīgi patīk granulas. Protams, ka es ļoti bieži lieku to zaļo ķiparu, ne,
tas ir, nu, tā kā parasta tipa ķiploku. Bet, principā, man ļoti patīk šīs te gan pārslas, gan, gan granulas, jo viņas piedod tādu, tādu īpatnēju foršu garšu, ja, un tādu skābenumu. Pārslas man vispār dažreiz patīk sacepts ar kaut kādu mērcīti, cukuriņu, nu, es domāju, kaut kādu sojas mērcīti, ja, vislabāk tur kaut kādu vai tirjaki vai austarsēņu mērc bišķi uz pārniņas uzmest un bišķi cukuriņu pievienot, bišķi sālīt un vienkārši debišķīgi viņi ir. Bet, nu, jā. Protams, ka parasti ķiploki ir, nu, tā vai tas tās veselīgākie. Nu, no viņiem laikam vienkārši tās ķiploka lietas nāk ārā. Bet daudz vairāk. Nu, ko, kamēr vēl te cepās, bišķi apstādināšu to kameru un pieslēgšos atkal, tad, kad kartupeļi nāc jau tā kā gatavāki. Viena lieta, gan es kartupeļiem jau sākumā, parasti es sāli nebaru sākumā kaut kādiem citiem ēdieniem, bet šiem te kartupeļiem es tomēr iebaru parasti sākumā, jo viņi cepoties bišķi tomēr to sāli tā kā uzsūts, jā, nu, tur burtiski tāda teikarota ar kaudzi var droši uzbērt. Viņi daudz neietekmēs mums tos mums zārzeņus, jā, jo kāpēc sāli neiesaka, bet sākumā, jā, un es arī pats no tā izvairos, pieņemsim cepot tos pašus sīpolus vai baklažānus, ja, vai papriku, ja, tos cepot, viņi paliek mīksti, izšķīst, izdalās sula, un tā tālāk, tāpēc es, man patīk uzcept, nu, tā kā līdz galam, un tad tikai pievienot šo te sālu. Parasti arī pārējās garšvielas beigās pievienoju. Lai nav tā, šobrīd mēs varam arī pielikt gaļiņu, jā, gaļiņa mums te, lai arī iedot savu garšu. Tā. Uguns ir laba. Nevajag tādu milzīgu uguni vai karstumu, ja, lai viņi kārtīgi apcepās, nevis piedeg. Nu, man šeit ir gan mazie kartupelīši, ja, tie tāpat izcepsies, bet, ja jūs, pieņemsim, paņemat bišķi lielākus kartupeļus, tad viņus varētu arī pārgriezt uz pusēm, ja, nu, pieņemsim, šādi tie teorētiski vajadzētu jau pārgriezt uz pusēm, bet, nu, praktiski būs jau arī labi. Tā tad uzgaidīsim, lai mums viss tas apcepās. Tā, nu šeit zem šitā sildītāja vispār karstums. Nu, ko rūdens? Bet, jā, viss ir labi. Tā, skatāmies, kas ar mūsu kartupeļiem. Viņi arī atsāk smiku brūmināties. Paņemsim vēl kādu kartupeli uz brūvi. Tūt jau smuki. Vienmērīgi ar karstā.
Teicu, ka kartupeļi praktiski gatavi. Es te vēl taču tās zaļumus vēl ātri, kamēr vēl pēdējās minūtes tur viņi ilgās. Mēs izdarīsim tā. Tā, mēs atgriezīsim kārtiņus atsekšanai. Tie būs cepšanai, arī kīnzas. Sagriezīšu, kā piedevu jau pašiem gatavajiem kartupeļiem. Griezīšu visus, tāpēc, ka jēgas atstāt šos te zaļumus nav. Tā jau šitie nedēļu stāv. Nav nekādu vajadzību vēl ilgāko marinēt, nav apītuši. Garšīgi sāls arī pietiekam. Tad vēl arī šito reizinātājos. Cik jūs smalki griežat? Nezinu, griežiet tā, kā jūs gribat. Ja? Es vispār neesmu no tiem, kas baigi kaut ko daudz smalkina. Tā, lai zobos nesprūst. Un tad jau ir labi. Tā, nu ko, tā tad šitas ir, skatāmies, kā mums te iet ar kartupeļiem, jā, kartupeļi jau pēdējais laiks, viss, gaļiņi jau gandrīz sāk degt, nu ko, metam klāt sīpulus ar burkāniem, tie mums ir arī jāapsepina arī tādas. Minūtes. Ja. Tātad par tiem kartupeļiem, ja, to, ko es saucu gatavi, ja, viņi principā nav vēl gatavi, viņi ir tādi, tā kā, viņi principā ir jau izcepušies, bet nav vēl līdz galam mīsti. Ja, jo mums visi šitie dārzeņi un visi šīs lietas vēl ir arī kaut kādu laiku jāpasūtina, ja, tāpēc, principā, tiem kartupeļiem nav jābūt tā, ka viņiem jāšķīst tārā pilnībā gataviem. Viņi ir tā kā vēl cieti, bet jau ir ēdami, tātad nav jūtama miltu garša. Viņi ir labi. Patiesībā man ļoti garšo šādu. Kondīcija, jā, lieliski. Jāapcepina tagad sīpoli ar burkāniem kādu brīdi. Arī jāskatās tā, lai viņi nav vēl gatavi, lai nešķīst, nevajag līdz tam zeltainumam novest, jo mums vēl jāpiemet ir klāt baklažāni ar āboliem, jā, viši to zaļumu kātiņus, tas viss izšķīdīs. Nevajag uztraukties, jā, ka tie kātiņi liekas, kad tur ķersies zobos, lai nebūs patīkami. Nē, viss būs labi. Patiesībā šitiem man gandrīz prasītos, kad pustēkarotīti sāls uzbērt, lai baklažāni tā kā bišķi ar to sāli ievelkās. Jā, ar man bišķi vairāk, to baklažāns tāds palielāks patrāpījās. Tā, jā, lai viņi pāris minūtītes tā kā uzņem to sāli,
lai ir tā garša patīkamāk. Jā, baklažāns ir ļoti interesants augurs. Dārzenes, es nezinu, kas ir dārzenes droši vien, jā. Tātad viņam struktūra ir, nu, tāda, kā nevienam dārzenim, jā, tāda diezgan mīksta, kaut kur sēni varētu atgādināt, jā. Te pašā laikā garšas viņam ir, nu, neteikti, ka ļoti spētīgas, bet viņam ir tāda saldabīga garša, sevišķi jūs nemizojat un liekat ar visām miziņām. Baklažāns ir ļoti, ļoti foršs dārzenis, ko var piegriezt gan drīz jebkam, ja, visur, kur jūs gatavojat, gaļai, dārzeņiem, ja, man ļoti patīk kaut kāds dārzeņa mērcītes taisīt tur ar burkāniem, sīpoliem un vēl kaut kādām tomātu mērci, ja, un tad baklažāns tur ļoti labi iet iekšā tajā visā padarīšanā. Nu ko, sīpoli sāk arī, neteikšu, ka brūnināties, bet jā, jau nāk tā kā gatavi. Beram iekšā mūsu baklažānu sābolus kātiņus. Jā, protams, to visu samaisam. Nu jā, šeit šis te daudzums, nu, visdrīzākais mums te pietiks kaut kādām, nu, pirmdien, otrdien, jā, kāda lidmašīna lido mums te lidlauks blakus, tā kā lidmašīnas te bieži visādas paceļās tā, nu, jā, pāris minūtes jāpacepās un sāksim bērt arī garšvielu. Patiesībā es varētu tagad piebērt tieši ķiploku pārslas, jo tās ir netik daudz garšvielas, cik tāda tā kā atsevišķa ēdiens, jā, jo šīs te pārslas, kā jau es teicu, viņas rada tādu interesantu tekstūru. Es parasti diezgan daudz viņas beru. Protams, ja jums nepatīk dikti ķiplokainas, tad varat nebērt tik daudz, bet man patīk, ka es jūtu tās pārslas. Jā, ja mēs izmantojam parasto ķiploku, tad skaidrs, ka šeit mums pietiktu ar kaut kādu vienu ķiploku galviņu, jā. Kas patiesībā šo te pārslas apmēram tā arī ir, varbūt višķiņu vairāk, bet, nu, tā kā viņš tomēr ir kaltēts, tad viņam tā stiprums viss ir vairāk vai mazāk izgājis. Jā, un, tā. Nu. Jā, vēl lai pacepās, ja mēs redzam baklažāni, nu, jau top labāki, bet vēl viņiem vajag pacepties. Tad viss tā kā bez maz vai sautējās. Jā, tātad pāris minūtes, lai tas viss ievalkās, varbūt arī šobrīd piebēršu šo te kardamonu, jo viņš arī, tā kā, principā viņi varētu saspiest piestā, bet šāds te graudiņos, viņš tā iedod tādu foršu tekstūru, tā kā jūs ēdat, un ja viņš ir kārtīgi pagatavojies, ja, tad uzkožot šo te graudiņu ir tāda forša garšas buķete, jā. Kardamons nav ass, jā, par to nav jāuztraucās, jā. Šobrīd mēs vēl neko asu neesam pievienojuši. Tūlītās sāksim arī ķīmiķot ar asumiem, jā. Tā.
vēl bišķiņ jāpacapās. Tā tad... Nezinu, man gribas vēl to ķiplogu bišķi vairāk piemest. Tā, mums sāls ar sāli ir tā, kad es jau tad iedēru divas teikarotas ar sāli, jā. Baterēzīs! Diemžēl kamerai beidzās baterēja, var vienīgi parādīt, kāds ir rezultāts. Diemžēl pati tā maģija, kad no parasta kartupeļa top kaut kas ļoti interesants un garšīgs, pašas beigas, garšvielas, tās es šoreiz nesanāc parādīt, jā, burtiski 5 minūtes man vēl pietrūka, lai varētu ierakstīt visu video. Cerams, ka nākošreiz man izdosies.